Pagājušajā gadā ministrijas veselības nozares finansēšanai savos līdzekļos spēja atrast 140 miljonus eiro. Šogad līdzīgs stāsts ar aizsardzību, ministriju taupības pasākumos atrasti vēl 50 miljoni. Apzinoties to, cik nospriegots ir valsts budžets, nepieciešamība ietaupīt vēl, apzinājusies arī valdība. Tā gan norāda, ka bez struktūrālām reformām atrast papildu naudu būs grūti. Tādēļ kā viens no variantiem parādījusies iespēja ministrijās veidot nulles budžetus. Ja mēs virzamies uz nulles budžetiem, tad varētu runa būt par kādu no ministrijām, jo skaidrs, ka visas ministrijas nav iespējams pielāgot nulles budžetiem. Tā neviena valsts nav darījusi. Iepriekš runa bija, ka tā varētu būt pirmā, varētu būt satiksmes ministrija. Uz iespēju papildus ietaupīt sevis vadītajās iestādēs valdības ministri raugās atšķirīgi. Ikviena finansējuma pārskatīšana, ikviena funkcijas pārskatīšana vienmēr ir vajadzīga un vēlama. Un tas ir arī tas, ko mēs esam darījuši šobrīd, sagatavojot budžetu, pārskatot, kas ir tās lietas, kuras ir prioritāras, kas ir tās jomas, kur ir iespējami arī samazinājumi. Runājot par struktūrālām reformām vai par pašlaik uzreiz, tā, nu, man ir ļoti grūti pateikt, kur mēs to varētu īstenot. Es saprotu, tāda kopēja apņemšanās ir, jā, bet nu, es uzskatu, tas ļoti rūpīgi jāvērtē pa nozarēm, jo šajā gadījumā vienkārši pateikt tik un tik procenti lineāri nogriezt, es domāju, ka mēs attiecībā uz iekšējā drošību to nevaram un nedrīkstam. Griezt griešanas pēc ir absurdi, jo tas var arī dažkārt ir atsisties mums atpakaļ, ka mēs nepaspējam kaut kādus fondu naudu apgūt, vai mēs nespējam kaut kur kavējam tīri pašu uzņēmējus vai cilvēkus, nu, tas ir jāizvērtē. Uz nulles budžetu ministrijās debatējot par nākamā gada valsts budžetu, aicinājuši arī atsevišķi Saeimas opozīcijas deputāti. Bijušais premjers un tagad opozīcijā strādājošais Māris Kučinskis uzskata, ka šāda nulles budžeta ieviešana ir iespējama. Taču viņi ieskatā to nedrīkst uzticēt pašām ministrijām. Kuģis ir par smagu, tad tas, kas ir jādara, tad ir jāatbrīvojas no visa liekā un, cīm redzot, jāpārskata matrožu skaits un tā tālāk. Un tas, kas šobrīd tie ziņojumi, ko valdība dod, tā teikt, katram matrozim liek pašam atbrīvoties no kaut kā, nezinu, no kaut kā. Kučinska ieskatā nevajagot piesaistīt šos pārskatītājus no ārienes, bet tos varētu atrast starp esošajiem valsts pārvaldes darbiniekiem. Krišs Kairs, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.